Nu, lūk, skaists kadiķis, tas, kas no Aloksnes atbrauc. Un man mīļ kadiķīte dod man vienu pazarīt. Un tā. Tad mēs tepat no apakšiņas, lai lielos zarus, lai var uz augšu augt. Bet te no apakšiņas smalkos zariņus, tos mēs liksim zaļajā medū. Šim varētu būt kaut kādi 2008-2009 tajā gadā. Šis te ir viens kadiķis un te ir apakšā. Šī te, šis ir otrs. Un šim reku ir pa pužinam. Te var redzēt pilns. Gan vēl ar zaļām šīs nākošas gadu būs ogas. Te ir pilns ar ogām. Reku te pilns un citam nav. Te ir tā kā krēlīts. Melās jau ir apēsts. Es, ka nāk no pirts mājā, tad ik pa laikam te iekrītu. Jo te ir tiešām tā kā tādas... Un tad, kad viņi melni, tad tā kā tādas pērlītes. Pilni zvari. Un jā, interesanti ir tas, kad kadiķim tiešām divus gadus gatavojās šīs ogas pirmā gadā zaļas. Un pēc tam viņas paliek melnas. Nu, zilas varētu teikt. Un tā, un tad līdz ar to, nu, tas šis tāds. Bet viņš ir gadu vēlāk stādīts, bet tas, šis ir braucis no Sārema, un tas ir no Alūksnes puses, bet, nu, viņi ir, es šodien es atzīstu, ka viņi ir pa tuvu viens otram, bet šis tā dzīvojās tā kadiķi paēnā, un patiesību sakot, uzmetot pa gabalu acis, tās, ka viens kadiķis, viņi tā labi te draudzējās viens ar otru. Katram augam savu burvību. Ja kadiķis ar mani ļoti, ļoti runā, tad, piemēram, ar egli. No ar egli es vēl tikai draudzējos, jo kaut kā nezinu. Kaut kāds laiks bija, kad, piemēram, sasējās pilnīgi ar kapiem. Egle, nu, labi Ziemassvētki, bet vienalga, tas man likās tad. Bet šobrīd, jā, ar egli es draudzējos, bet sākumā es sāku draudzēties tikai ar sveķiem. Un, piemēram, tādiem, lai nestu uz pirti egļu slotu, man ir, es vēl tā padomāju, bet, nu, es lēnām draudzējos. Katram, jo katram cilvēkam vajadzētu būt vismaz diviem, trīs vai pat pieciem, nu, cik, nu, augi draugi, kad, un es zinu, man ir vairāk augi draugi, un, bet ir katru gadu ar kādu arvien vairāk sadraudzējās, nu, katram savs, kad, jo nevar jau arī, es jau tikai mācos, un nevar jau visu zināt uzreiz, un tad pamazām katru gadu nāk kaut kas kalāt. Sāku no Alūksnes vestu. Man likās, no, katrā ceļojumā vien kadiķi pārvest mājā. Nu, tad varētu būt veseli kadiķaudi, bet, nu, kaut kādā brīdī apstājos. Un sapratu, ka ir tik, nu, tomēr tai mājas aizsardzībai. Citreiz vajag izkvēpināt māju. Neskries jau uz mežu. Ir jau, jo mūsu pusē maz tie kadiķi. Un tad tādu mazu zariņu jau var palūkt un izkvēpināt, jo kad jābrauc, kad es taisu vairāk to zaļo medu, tad ir tomēr brauc uz mežu tur, kur vairāk. Sagriezām kadiķīšus, un ļoti svarīga lieta ir no tiem kadiķiem, ja mežā mēs viņus plūcām, tad izņem tās priežas skujas. Man, piemēram, šajā un tajā grozā arī ir jau tādas, kur ir tomēr priežu skujas, kas ir sausas. Nu, tās mums nevajadzēs, tās ir jāpalās ārā, bet maļot tāpatās. Paskatīsimies, ja kaut kas būs, tad noliksim atsevišķi. Un, jo, nu, tā sausā skuja nebūs diezko garšīga. Un tad, nu, mēs te varēsim grozu pagaidām noliksim nost.
Un, lai zaļo medu pagatavotu, galvenā sastāvdaļa ir kadiķis, medus un eļļa. Patiesību sakot, vairāk nekā ņemam šos kadiķīšus. Es tā esmu sagriezusi tādos jau mazākos gabaliņos. Tā, lai ir mazie zariņi. Ar visiem maziem zariņiem mēs liekam un ņemam maļam. Kad šis tāds lielāks zars, kad... Un atliek vien malt šos kadiķus. Sākumā ar maļās diezgan viegli, bet pēc tam jau jāpieliek mazliet pūle. Kad... Tu visu nevar kaut kā pamitrināt, lai viņi viņas, būtu vieglāk. Nē, bet ir jau tas, ka viņi jāmaļ ir divreiz. Var jau arī vienreiz, piemēram, ja lieto šo medu kā kompreses, tad pietiks arī ar vienreiz. Bet, ja mēs zaļo medu gribam ēst iekšā, tad varētu kādam arī traucēt tie lielākie nu, kadiķa gabaliņi, jo galu galā mēs maļam šos kadiķus tomēr ar maziem zariņiem, bet arī zariņos nav nekāda vaina. Kāpēc zaļais medus, ko tu tādu recepti esi noskatījusi, nolūkojusi, pat izdomājusi? Nē, tā nav manis izdomāt. Man šīs zaļais medus ir nācis no dažādiem ceļiem, no dažādiem skolotājām. Bet, manuprāt, viņi ir nu, tomēr tāda laba recepte, kas pārbaudīta gadu gadiem. Man šķiet, pirmo reizi es viņu dzirdēju no Sarmītes Trautmanas pirtnieces, tālāk no zāļu sievas reiterlīgas un pārbaudot, ka viņi tiešām strādā. Nu, redz, beram apakaļ mašīnā un maļam otrreiz. Otrreiz jau maļās daudz vieglāk, nav tie zariņi. Un zaļais medus, tas ir paties, nu, kadiķis mums ir pieejams jau tomēr cauri visu cauru gadu. Un neatkarīgi no tā, no gada laika, varbūt drīz jau pavasaris būs klāt un būs visādi zaļumi, bet skuja kadiķītim ir dabonama visu cauru gadu. Nu labi, divreiz ir izmalts, tad liksim lielākā bļodiņā. Un nevajadz... Pēc pētersiņām, pēc kaut kā tāda, pēc selerijām. Un cik daudz to medu? To medu, patiesību sakot, kā lai saka, es tā esmu uz aci, bet gribu piebilst, šis labs apirks to mutē medu. Te ir tas, kad ilgi nevajag, nu, nebūtu labi samalt kadiķi un maisīt ar medu kaut kad vēlāk. Jo tad, kad kādiķis ir, un te man ir smilšērkšu ķeļa, un to visu maisīsim kopā, jo tajā brīdī, kad kādiķis tiek malts, viņam izdalās ēteriskās eļļas. Un patiesība sakot, nu, te tā gaļmašīna ir gana silta pat, jo... Un šīs ēteriskās eļļas vajadzētu pēc iespējas ātrāk iemaisīt šai medu, lai viņš tur savienojās. Un tad līdz ar to nu, ir šī brīdī vēl maisot. Mēs varam iemaisīt vēl labas domas. Visi, kas ēdīs zaļo medu, būs veselis. Spirktī, veselīgi, daudz enerģijas, labus darbus darīt, jo šo medu var ne tikai ēst, bet arī smērēt uz sāpošām vietām. Piemēram, tad, kad ir saaugstēšanās, var profilaksē viņu lietot, bet kad ir tiešām saaugstēšanās, tad var gan ēst iekšā, gan smērēt uz krūtīm, tad ņem šo smērē uz krūtīm un uzliek vēl pa virsu kāpostu lapu, bet ja lietoja mārīgi, jāatcerās, ka siltumā medus kusīs, saskaroties ar ķermeni, tad līdz ar to ir jāuzliek kaut kāda
Vai nu plēvīte, vai nu, un vislabāk jau patiesību sakot uzliek kāpostu lapu, tad siltu, siltu kaut kādu vilnas šalli vai, vai džemperi uzvelku, lai viņš ir siltumā un līdz ar to, tad tieši tāpatās var ņemt, smērēt uz kājpēdām, uzsmērē uz kājpēdām, pieliek kāpostu lapu un uzvelk vilnas zeķi un iet gulēt un Bet tikpat labi zaļo medu var likt gan uz alkoņiem, gan uz celīšiem, palīdz artrītiem un dažādām locītāvu kaitēm. Un līdz ar to, ir tāda patiesība, sakot, tāds unikāls dabas radīts produkts, jo galu galā viss te ir kadiķis nāk no mēža, medus no bītītēm. Smilšēju šeļu gan man paša staisīt, bet ogas man no labiem draugiem salasīju. Tad, un pēc tam vēlāk pagatavoju eļu. Un patiesību sakot, zaļais medus, redz, mums jau būs gatavs. Nu, cik profilaktiski dienā būtu tāds jālieto? Es nezinu, es ēdu kaut kādas pāris teikarotas no rīta. Un, bet, nu, tad, kad ir varbūt jau Tu jūti, kad nāk slimība virsū un kad ir kaut kāds jūti, ka varbūt kaut kas gaisā virmo, tad varēs varbūt mazliet vairāk. Un tad to zaļo medu var ņemt salikt burciņās un sanāk brīnišķīgi dāvan, ko, es nezinu, draugiem, radiem, kolēģiem un tad viss vesel. Nu, cik ilgi viņš var stāvēt tā būtu ciņā? Nu, zini, ir tā, kad tad var apsiet bandīt un piesiet kadiķi zariņu. Uh-huh. Un kur nu vēl skaistāk, vai ne? Uh-huh. Kad es nemāku tev pateikt, cik ilgi viņš var stāvēt, jo... Jo nekad jau nestāv. jo viņš nekad nestāv, jo, jo šādu burciņu, nu, mūsu mājās izēt diezgan ātri. Bet, protams, leduskapī viņš ilgāk ir turams, ja mēs... Tomēr leduskapī varētu labāk. Var arī. Nu, nu, mazu burciņu. Un sataisi vairāk lielu burciņu, tur leduskapī mazu noliec uz virtuves galdu. Un tad vienmēr būs pa rokai. Un galvenais ir labais nodoms. Būt veselam un veselībā. Un paņemt no dabas. Un ar to skaisti dzīvot. Zaļais medus, kā arī dažādu citu dabas produktu izgatavošana ir Māras Tīmanis sena aizraušanās. Taču tas nebūt nav viss, jo viņas interešu un darbības jomas ir plašas un daudzveidīgas. Jo, kā uzskata Māra, vajag tik uzdrošināties un ļauties saviem sapņiem un sajūtām. Pirms vairākiem gadiem kļuvusi par pirtnieci. Kādu brīdi pie meistariem mācījusies arī melnās keramikas noslēpumus, par ko liecina dažādi podiņi un bļodas omulīgajā Māras pirtiņā. Šis mans pirmais podiņš, un man te ir tāda viltība. Atnāca uz pirtni un vēl dabūs kursteņas lauķu pogai pieķerties. Man te ir kāds no kādas kursteņas lauķu, un tad var vēl kaut ko labi ievēlēties. Te ir dažādi, te ir manis šitie podiņi, tas ir no saldus, dažādi man šie trauki ļoti patīk, bet šinī brīdī, nu, vēl kaut kādus pāris gadus atpakaļ mēs sataisījām vienu projektu ietveros, bet tā, kaut kā pirts lietas ir pārņēmuši to laiku, dažreiz liekas 24/7 ir par īsu. Māra, es tev gribēju jautāt par šo te mūzikas instrumentu, ja tas ir mūzikas instruments, es esmu tavs paštaisīts, ja? Jā, šis ir mans paštaisīts, tas ir lietas koks, taisīts no Latvāņa, un šeit iekšā šai Latvāni ir linsēklis. Noteikti skaits. Jā, sēdēju skaitī. Bet patiesīgi sakot, es vadīju vairākas meistarklases, kur taisam šādus lietus kokus. Un, jo nekā jau sarežģīti nav, tiek pārgrieztas latvānis šeit pa šķiedriņu. Un tad salīmēti, nu, viņš atvērts vaļā divām daļās, tad atver vaļā un salīmē. Nu, man šis konkrēti šajā ir zobbakstāmie. Ļoti daudz zobakstāmo, un tad viņu atkal aizlīmē, tad, kad viņš ir salips, tad... Tu zobakstām ir tā šķērsām, jā? Viņi te krustu šķērs salīmē, un tad pēc tam
labi, te ir māli bijuši aizlipināti, bet var arī aizlīmēt par caurumu, kas ir latvāņa. Un tad ber sēkliņus un tā klausās, vai pietiekoši gari līst, šie līst, vai jo citreiz liekas, nu, vēl vienu sēkliņu, un viņi tā skaisti novirmo kā avotiņš, kā ūdens. Un patiesību sakot, tas tāds diezgan ilgs laiks. Gribu piebilst, kad es daudzus gadus taisīju sieviešu nometni Ģerāni. Šogad atkal, ja būs atļauts, tad arī būs. Un vienā no nometnēm mēs taisījām lietus kokus. Kad 20, apmēram 20 sievas tais lietus kokus, un tad es brīnījos, nekad man nometni nebija ar lietu. Un tad es sapratu, ja mēs taisam vairākas dienas, jo nu, tas vienā dienā līmē šo zobakstāmos, nākamā dienā ber sēkliņas. Nu, savādāk jau nevarēja būt, jo mēs lietu tā piesaucām ar lietus kokiem, tā kā, nu, tas tā likās interesanti, un kad tomēr viņš arī strādā tā, lai piesaistītu lietu. Varbūt maģija strādā. Maģija strādā, un tā liekas, bet ir, nu, man pa šis tā kā vēlāk vārts, bet ir jānotrāp laiks, kad vākt latvāņus, kad viņi vairs nav ar to savu indīgo sulu, nu, kaitīgo sulu ādai, bet jānotrāp tas laiks arī, kad viņi nav palikuši palēki un mēl, un šis tāds, tāpēc viņš ir palicis man mājā, jo viņš ir jau tā kā pa bišu pa vēlu, šis latvānis tā kā ir savākts, bet tas ir vizuālais efekts, tad, kad pirtī cilvēks guļ laukā uz sola, un, nu, patiesīgi sakot, dažreiz rodas sajūta, ka tiešām ūdens tiek lietas vēl kaut kur. Un, bet šis nav vienīgais mūzikas instruments, tie paši zvani, kas tomēr, nu, labi, tie nav pašas gatavoti, bet manuprāt, nu, pirtī darboties vēl ar skaņu, ne tikai lapu čaboņi, kas nāk no slotiņām, bet arī šos mūzikas instruments, tas ieiet tādā dziļumā, jo mūzika jau mūs var aiznest, aizbraukt uz elu, mēs varam un debesīs, kur nu vajag, jo, nu, mūzikas ir dažādas, ir tāda, kas uzlādē, un ir tāda, kas nomierina. Par gleznošanu ir tā, kad tas notika pavisam netīšā, mums notika dažādi meditāciju vakaru, un tad es sāku redzēt dzīves, nu, tad tā tādas lielvārdas jostas, un es viņus sāku pierakstīt kladēs A4 formātā, un tad es nesapratu, ko ar to visu iesāku, jo likās tā, ka no viena punkta izauga vesela zīme, un tad es meklēju, sev pajautāju, ko es ar to visu varu iesākt, un ja jau reiz tā šīs zīmes un zīmju sistēmas pie manis nāk, tad kaut kas ar viņām jādara. Es toreiz biju Ikšķilē, mums bija tāds pasākums, un saimniecei bija namiņš priedē, koka augšā, mēs saulēktā gājām tur meditēt ar meitenēm, un tad es vienkārši pajautāju, ko darīt ar zīmēm. Un tad man atnāca, ka jāliek uz audeklu. Daudz darbi ir tapuši bez otā. Nu, tagad arvien vairāk kaut kā mazliet vairāk otis parādās, bet jo šīm darbām, piemēram, viss fons ir ar iemērts krāsā, roku krāsā, un tā arī top šis darbs. Un, nu, vienīgais, nu, zīmes tiek uzliktas, bet dažādās tehnikās man ir, nu, te arī ir, kaut kur foniņā ir, bet te arī ir ar nu, tā kā uzbungāt šo darbu, un līdz ar to viņā, nu, man liekas, tāda vibrācija ieiet kaut kādu mazliet savādāk, bet šie ir sanāk darbi, šie ir, man liekas, kādi trīs vai pat vairāk, tad man bija izstāde, un tajā laikā man ļoti daudz darbu tapa rīta agrumā. Es bieži vien pamodošu 4 no rīta un vienkārši ņēmu krāsas, audeklus un vienkārši viņu tapu. Un dažreiz no rīta 8, kad bija jāiet uz darbu, es biju darbiņu pabeigusi. Citreiz
vienā rītā varēju uzraut tādu vienu darbu, bet citreiz tas tapa vairākus rītu garumā. Un te ir palikuši ļoti, ļoti maz. Šie ir izstāžu darbi, jo tādi mazliet savādāki. Šobrīd jau man top pilnīgi citādāki darbi. Šis darbiņš dosies uz Angliju, viņš vēl ir mazliet kavējās pie manis, bet te jau gan ir vairāk, varbūt jau otrs. Man tā ir spēle ar krāsām. Es spēlējos ar krāsām un bieži vien, nu kā lai saka, jā, šīs krāsu spēles, tā ir tāda tiešām spēlēšanās. Un šis darbs arī jau ir aizrunāts, šis dosies uz tukumu pie kādas pirtnieces. Pēdējie darbi, viņi ir mazliet atšķirās tomēr no tiem pirmajiem darbiem, bet nu, un šis darbs, piemēram, šis vēl pat manās sajūtās, lapas birst. Vispār jau nav pareizi rādīt darbu, kurš vēl nav īsti pabeigts, jo man visu laiku, man jau viņš stāv kādas nedēļu vairāk, un man ir sajūta, ka vēl kaut ko vajag, bet kas tur ir nepieciešams, es vēl nezinu, jo un tad līdz ar to es viņam ļauju šim darbam. Es uz viņu katru dienu, katru rītu, katru vakaru paskatos un kad sajutīšu, un kad viņš būs, kad būs sajūtās, ka viņš ir gatavs, tad viņš laidīšu tautās. Tapuši arī darbi, kur otrs vietā es esmu izmantojis augus. Ņem biškrēsliņus, svaigus gan, tie ir žāvēti, ņem mērķiskai krāsā, Un zīmē. Ar samteņu ziediem esmu zīmējusi. Un tad šī ir darbi, kur paliek vēl te kaut kādi augu lapiņas, un es viņus atstāju ar nodomu, lai viņš iznāk. Un tas ir savā veidā tā ir spēle ar augu, ar krāsu, ar sajūtu. Un tādā veidā viņš, jo viens ir rokas, nu var zīmēt ar virtušu vammīti, viņu var zīmēt ar jebko, tikai vajag uzdrīkstēties, jo kurš teicis, ka, nu, kā lai saka, mēs varam pamēģināt, nekad jau, nu, nepatiks, nu, taču var zīmēt pa virsu vai var, nu, es nezinu, var mēģināt, ja cilvēkam ir bail uz audeklu zīmēt, nu, ņem, zīmē uz lapas un vienkārši, nu, ja nepatīk, atdod ugunī, lai pārtop gaismā. Un ne viss ir jālaiž tautās. Ir kaut kas, varbūt, ja man pašai nav tā labākā sajūta, es īstā neķeros pie zīmēšanas. Varbūt ir kādi tiešām uz papīru un tad tiešām sadedzina, bet uz audeklu man vienmēr ir vajadzīgas, nu, tāda pašai labā sajūta, lai es varu vispār ķerties krāsām klāt. Jo, nu, to sajūtu, ko es ielieku tajā darbā, man liekas, ka tas cilvēks tomēr sajūta. Es nevienā brīdī negribu teikt, ka es esmu mākslinieca. Es vienkārši spēlējos ar krāsām. Es ļaujos sajūtām un bieži vien tas ir tāds meditatīvs process priekš manis. Es vienkārši piesēžos pie balta audekla, padomāju. Ja es zinu, kad man darbs ir kādam konkrētam cilvēkam, es padomāju par šo cilvēku, un tad es lūdzu, lai atnāk tās krāsas, kas tam cilvēkam ir visvairāk vajadzīgas, un tad es ļaujos, un es nezinu, kas tur galā. Tā ir tāda, man svarīgs ir process. Dažkārt man liekas, man nav tik svarīgs tas gala rezultāts, kā tas process, kas tajā brīdī notiek. Thank you.